Ja nebūtu pierādījumu, neticētu, ka tā notiek. Tā kādas sievietes iesniegtu video materiālu komentēt tiesību zargu birojā. Video materiālā redzama kāda bāriņtiesas sēde, kurā bāriņtiesas pārstāvi pret klientu izturas familiāri, aizskarot viņas cieņu. Bāriņtiesa asociācija tiesību zargu biroja mudinājumu aktualizēt ētikas jautājumus uzskata par nomelnošanu. Stāsta Zando Zolbalode. Sūdzības par bāriņtiesu darbā iztrūkstošu pieklājību, objektivitāti un vienlīdzību tiesību sarga birojas saņem bieži un regulāri. Parasti ir vārds pret vārdu, šoreiz kāda sieviete atnesusi pilnu bāriņtiesas sēdes video ierakstu, sākot ar brīdi, kad ieiet bāriņtiesas sēkā. Ja cilvēks būtu bez pierādījuma stāstījis, kā bija, ja, mēs teiktu, nu, visticamāk, ka tā nevar būt, ka tur ir stipri kaut kas pārspīlēts. Video ir konfidenciāls, ar atļauju esam to redzējuši, taču nedrīkstam atskaņot, tāpēc inscenējām bāriņtiesas darbinieces sarunu ar video iesniedzēju. Sēdē piedalījās arī viņas bijušais dzīvesbiedrs bērnu tēvs. Šeit īsts fragments. Tu saproti šodien vispār kaut ko vai nē? Kaut kādas problēmas bija, bet tad man bērni bija netīri. Tu saproti vispār kaut ko? Vai man bērni bija netīri? Tu esi apīpējusies atnākusi? Man mājās bija bardaks. Paldies par uzmanību, uz redzēšanos. Nē, es līdz galam noklausīšos jūs. Tur ir gan tāda familiāra attieksme, gan nepieklājīga attieksme, gan, es pateiktu, tāda cieņa aizskaroša attieksme pret privātu personu. Video kopējais garums pārsniedz pusstundu, ieskatam vēl viens fragments no sarunas. Ja es tāda slikta un man bērni atņemt Anglijā, tad ko tu viņš ar mani precējās un vēl divus uztaisīja? Ja jau redzes lokā es biju? Es domāju, ja laiku varētu pagriezt atpakaļ, diez vai viņš ar jums precētos un bērns taisītu? Diez vai es ar tādu vardarbīgu cilvēku precētos un bērns taisītu. Iepriekšējo sievieti arī viņš sit un žņaudz, ar kur dzīvoja. Nu, ko tad viņš tāds maziņš var ko iesist un žņaukt? Oi, armijā, armīnieks nevar, viņš tik slāps, nespējīgs. Tiesību sarga biroja saņemtā video materiāla oriģinālu iesniedzas izvērtēšanai pašvaldībai, konkrētās bāriņtiesas darba devējam, vienlaikus aktualizējot nepieciešamību bāriņtiesām vadīties pēc ētikas kodeksa. Tādas attieksmes lietas aizvainošana un ļoti personīga attieksme nav pieņemama nekādā gadījumā. Attieksme vēlāk atspoguļo arī uzticēšanos amatpersonu lēmumiem, norāda labklājības ministrijā un uzsver, ka bāriņtiesu ikdienas darbs saistīts ar ļoti sarežģītiem un ļoti sensitīviem jautājumiem, kur ētikai ir nozīmīga loma. Tas ir ļoti, ļoti nozīmīgi tieši to cilvēku cieņu paturēt neatkarīgi no tā, kāds būs lēmums un neatkarīgi no tā, kā tā lieta beigsies un pret visām pusēm. Ļoti nozīmīgi būtu arī tātad bāriņtiesu asociācijas loma šajā visā, tas kā profesionāla organizācija savās rindās spēja vienot jomas profesionāļus un kādā veidā tātad vienoties par šīm te savām ētikas nostādnēm. Latvijas bāriņtiesu asociācija atsakās no intervijas, jo tiesībsarga publiski pausto informāciju uzskata par klāju bāriņtiesu reputācijas graušanu. Taču bāriņtiesu asociācija no pašvaldībām nesot saņēmusi sūdzības par darbinieku attieksmi. Ļoti žēl, ka cilvēkiem ir nācies piedzīvot šādu situāciju no bāriņtiesu darbinieku puses, bet mūsu rīcībā nav informācijas par tādu kopējo tendenci, ka būtu negatīva attieksme, tāda pazemojoša attieksme pret iedzīvotājiem. Latvijas pašvaldību savienībā norāda, ja pašvaldības vērstos ar ierosinājumu organizēt plašākas diskusijas par ētiku bāriņtiesu ikdienas darbā, savienība būtu gatava palīdzēt organizēt šādu diskusiju. Labklājības ministrija savukārt norāda, ka nākamajā gadā plānotas plašas bāriņtiesu darbinieku apmācības, kurās darba ētika būs viens no mācību tematiem. Zando Zobalodi, Māris Jurgensons, Aigars Koļevskis, Latvijas televīzija.